Thank you.
Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mēs šodien esam sapulcējuši šeit Jelgavas Svētās Annas prokatedrāle, lai pēdējā gaitā pavadītu un atvadītos no Lillijas cīces. Un šai atvadu brīdī ņemsim vērā, ka Dieva vārdi mums māca, ka tikai un vienīgi Dievam ir nemirstība, un viņam ir visa vara, gods un pateicība no mūžības uz mūžību. Āmen. Lūksim Dievu. Dievs, Kungs, debesu Tēvs, mēs šodien esam nākuši tavā namā, lai pateiktos tev par Lillija cīci, ka tu ļāvi ielīlēt daudziem cilvēkiem. Mēs pateicamies Tev par visiem gadiem, ka šajā pasaulē Lillijai no Tevis ir dāvāta. Pāri visam, Kungs, mēs pateicamies par Tavu mīļo dēlu, mūsu pestītāju Jēzu Kristu, kurš ar savu nāvi ir uzvarējis mūsu nāvi, kurš ir augšām cēlies no mirušajiem un dzīvību vedis gaismā, un dāvājis mums mūžīgās dzīvības cerību.
Kungs, šajā cerībā mēs esam pulcējušies tavā namā, pieminot lielie cīņas un lūdzam tevi, pavadi viņu savā gaismā. Kungs, mūžīgo mieru dāvā viņas dvēselē, lai tava gaisma viņai atspīd. To lūdzam tevi caur tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Un klausīsimies Dieva vārdus vispirms no jaunās derības apustuļa Pāvila pirmās vēstules korintiešiem 15. Nodaļas. Bet ja par Kristu sludina, ka viņš augšām cēlies no mirušajiem, kādēļ tad daži starp jums runā, ka nav mirušo augšām celšanās? Ja jau nav mirušo augšām celšanās, tad arī Kristus nav augšām cēlies. Bet ja Kristus nav augšām cēlies, tad veltīgi ir mūsu sludināšana un veltīgi jūsu ticība. Tad jau mēs esam Dieva viltus liecinieki, jo esam liecinājuši pret Dievu, it kā viņš Kristu būtu uzmodinājis. Ko viņš nemaz nav, ka viņš nemaz nav augšām cēlies, ja jau nav mirušo augšām celšanās. Jo ja jau mirušie netiek augšām celti, tad arī Kristus nav augšām cēlies. Bet ja Kristus nav augšām cēlies, tad veltīgi ir jūsu ticība, un jūs vēl esat savos grēkos. Tad jau pazušanā gājuši arī Kristu aizmiguši. Ja mēs vienīgi šajā dzīvē ceram uz Kristu, tad esam visnožēlojamākie cilvēki. Bet nu Kristus ir augšām cēlies no mirušajiem, pirmais no aizmigušajiem, tādēļ, ka nāve ir caur cilvēku ir arī mirušo augšām celšanās. Jo kā visi mirst Ādamā, tā Kristu visi tiks dzīvi darīt. Bet tik viens savā reizē, pirmais Kristus, pēc tam Kristum piederīgiem, kad viņš nāks. Un gals būs tad, kad valstību viņš nodos Dievam un Tēvam, kad viņš atcels visas valdības un visas varas un visus spēkus. Jo viņam ir jāvalda tik ilgi, līdz viņš noliks visus ienaidniekus zem savām kājām. Pēdējais ienaidnieks, kas tiks iznīcināts, būs nāve. Tā Kunga vārds, pateicība Dievam. Un lasījums no jaunās derības apustuļa Jāņa evaņģēlija 20. Nodaļas. Šīs nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi baidīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū sacīja miers ar jums. To sacīs viņš rādītiem savas rokas un sānus, mācekļi ieraudzījuši kungu kļūdīgs. Jēzus viņiem atkal sacīja miers jums, kā Tēvs mani ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu. To pateic viņš uzpūta dvašu un tiem sacīja, saņemiet svēto garu, kam jūs grēkus piedosit, tiem tie tiks piedoti, kam jūs tos paturēsit, tiem tie paliks. Kad Jēzus atnāca, Toms sauc drīz, viens no tiem 12 nebija ar viņiem. Citi mācekļi viņam sacīja, mēs redzējām kungu, bet viņš tiem atbildēja, kamēr es neredzēšu nagulu brūces viņa rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu viņu naglu brūcēs un kamēr nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu. Pēc 8 dienām mācekļi atkal bija tur kopā un Toms bija ar viņiem. Durvis bija aizslēgtas.
Bet Jēzus nāca un nostājies viņu vidū, sacīja: miers jums. Pēc tam viņš sacīja Tomam: stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas, un stiep savu roku un liec manos sānos, un neesi vairs neticīgs, bet esi ticīgs. Toms viņam atbildēja: mans kungs un mans dievs. Jēzus viņam sacīja: tu tici tādēļ, ka tu mani redzēji, laimīgi tie, kas nav redzējuši, bet tic. Tā Kunga evaņģēlijs. Slava tev, Kristu! Dārgie tuvinieki un pavadītāji, mēs šodien esam nākuši tā Kunga namā, lai atvadītos no lielīs cīts, un šī jūsu atvadīšanās notiek baznīcas gadā tādā ļoti īpašā laikā. Mēs esam gaviņu laikā. Kristus ir augšām cēlies. Kristus ir uzvarējis nāvi. Un mēs par to priecājamies un gavilējam, ka Kristus ir uzvarējis arī mūsu nāvi. Un mēs varam ticēt un cerēt uz mūžīgo dzīvību, kuru viņš mums ir sataisījis debesu valstībā. Šajā laikā, dārgie tuvinieki un pavadītāji, jūs esat piedzīvojuši arī skumju brīdi, atvadoties no Lillijas, kur esat pazinuši un droši vien arī ļoti mīlējuši viņu, ka viņi rūpējusies gan par bērniem, par mazbērniem, mazmazbērniem, par draugiem un kaimiņiem iespējams, un ka jūs šodien esat tik pateicīgi šodien atnākuši, lai atvadītos no viņas un būtu klāt šai atvadu brīdī ar bērniem, mazbērniem un mazmazbērniem. Tas ir ļoti labi, ka jūs esat šeit tā Kunga namā un ka mēs varam Kristus augšām celšanās notikuma laikā atvadīties no Lillijas un guldīt viņu zemesklēpī ar mūžīgās dzīvības cerību. Bet mūžīgo dzīvību cilvēks iegūst nevis tāpēc, ka viņš nodzīvo dzīvi un nomirst. Mūžīgo dzīvību mēs iegūstam tikai tad, kad mēs ticam, ka Kristus tika piesists pie krusta, ka viņš cieta mūsu grēku dēļ, viņš samaksāja par mūsu grēkiem, viņš nomira par mūsu grēkiem un cēlās augšā, lai mēs iemantotu mūžīgo dzīvību. Es nepazinu Lillijas, jūs viņu pazināt, un jūs noteikti labāk zinat par viņas ticību, par viņas paļāvību uz Dievu. Lai viņa dusmierā, lai atdusās no visām pūlēm, kas ir bijušas, un lai arī mūsu ticība ir tik stipra, tad, kad mūsu stunda nāk, lai mēs varam aiziet no šīs pasaules, cerot un ticot, ka arī Dievs mums ir sagatavojis mūžīgo dzīvību savu Kristus nopelnu, lai Dievs mūs tajā svētī, dārgie tuvinieki un pavadītāji, lai šeit cerība atvadamies no Lillijas cīts un guldam viņu zemes klēpī, lai Dievs mūs svētī. Āmen. Mēs lūksim Dievu, piecelsimies. Dievs, Kungs, Dievs, Tēvs, mēs šodien tavā namā šeit nākuši esam tajā cerībā, ka Kristus par mūsu grēkiem nomira. Viņš atdeva savu dzīvību, lai mēs varētu dzīvot tavā valstībā, Kungs, Kristu. Uz šo valstību mēs gribam pavadīt, mēs šodien Lillija cīci. Kungs, mēs viņu pieminam tavā priekšā. Un lūdzam, Kungs, atver viņai savu nama durvis un vada viņu tajā gaismā, kur mirstīgais atkalpa nemirstību, kur iznīcīgais teiktes neiznīcībā. Mums dod gudras sirdis, mums dod gudras sirdis, Kungs, ka tad, kad mūsu stunda nāks un arī mums būs jāmirst, arī mums būs jāmirst, un dod, ka mēs varam arī
ko tu mums dāvā savu Jēzu Kristu, tavu mīļotā, mūsu kungu, kā vārdā mēs tevi lūdzam. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai to tavs vārds, lai nāk tava valstī, tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstī, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Varat lūdzu apsēsties vēl uz mirklī, dārgie tuvinieki un pavadītāji. Mēs visai īsi varam atskatīties uz Lilijas dzīves ceļu. Tā pilnīga atskaita ir Dieva priekšā debesīs, bet kā man mazbērni šeit stāstīja, tad es jums arī pastāstīšu par Lilijas dzīves ceļu. Lilija Cīca dzimus 1943. Gada 31. Janvārī. Emīlijas un Henrika ģimene Tukumā dzimusi, tur arī uzaugusi, bērnība pagājusi Tukumā. Un šodien atvadās no Lilijas brālis Ludvigs, bet ir jau arī brāļi, kuri ir aizgājuši no šīs pasaules Laimons, Ilmārs, Osvalds un Kārlis. Uzaugus Tukumā un tad kādā brīdī viņi pārceļās arī šeit uz Jelgavu. Pasaulē nāk meita Brigita un dēls Dzintars un Dainis jau ir mūžības ceļos devies. Tad arī mazbērni Raitis, Kristaps un Mareks un arī mazmazbērni Ruslans, Raimonds un arī Kristaps. Tad 10 gadi Anglijā un pēdējos gadus pie meitas Brigitas Lielbritānijā nodzīvojusi. Un ir arī māsīca Iveta, kura ir ļoti palīdzējusi un piederīgi ir ļoti pateicīgi Ivetai par viņas palīdzību, par attiecībām un arī par mīlestību, kas ir bijusi. Un kā man to mazbērni teica, tāds labs, kārtīgs, ticīgs cilvēks arī Lilija Cīce ir bijusi. Un tā nu mūžības aicinājums pienāk šā gada aprīlī. Mūžīgo mieru dāvā, lai tava gaisma atspīd Lilijai Cīcei. Tas kungs, lai svētī tavu iziešanu un ieiešanu no šī laika mūžīgi Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Mīļie, es aicinu atvadīties šeit no aizgājējas, tad sakārtosim visu pēc kārtības un dosimies procesijā uz kapsētu. Lūdzu, ja kāds vēlas atradīties, jūs varat nākt, kārtosimies procesijā.
labāk. Esam pavadījuši aizgājēju uz dusas vietu, tad nu ņemsim vērā Dievu vārdus, klausoties, ko tie mums liecina par cilvēka dzīvību. Cilvēks no sievas dzimis dzīvo īsu laiku un ir pilns nemiera. Viņš izaug kā puķe un novīst, viņš slīd kā ēnu un nepastāv. Pīšļiem būs atkal zemē atgriezties, no kuras tie cēlušies, un garam atkal pie Dieva, kas to ir devis.
Mēs esam svešinieki un piedzīvotāji tavā priekšā, ka Dievs kā visi mūsu tēvi. Mūsu dienas virs zemes ir kā ēna un bez patstāvības. Šeit mums nav paliekama pilsēta, bet nākamo mēs meklējam. Caur vienu cilvēku grēks ir ienācis pasaulē un caur grēku nāve. Un nāve pie visiem cilvēkiem ir iespiedusies, tāpēc, ka visi ir grēkojuši. Klausīsimies tālāk Dieva vārdus, kas mūs skubina, lai mēs sagatavojamies uz miršanu. Apkop savu nomujotu mirsi, lai jūsu gurni ir apjosti un sveces spīdošas, esat nomodā, jo jūs nezināt, kad nama kungs nāk, vai viņš nāk vakarā, vai nakts vidū, vai pirmajos gaiļos, vai rītā, ka viņš nākdams jūs neatrod guļam. Nepieviļaties, Dievs neļaujas apsmieties, jo ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Mums visiem būs jāparādās Dieva soģa krēsla priekšā, lai ik viens dabū, ko miesā būdams darījis labu vai ļaunu. Cilvēkam ir nolikts vienreiz mirt un pēc tam tiesa. Un visu beidzot ņemsim vērā Dieva vārdus, kas mūs mierina. Nāve ir grēka nopelns, bet Dieva dāvana ir mūžīgā dzīvība Jēzū Kristu mūsu kungā. Kristus ir augšām celšanās un dzīvība. Kas tic uz Kristu, dzīvos arī jebšitas mirtu, un kas dzīvo un tic uz viņu, tas nemirs nemūžam. Tā stunda nāk, kad visi, kas ir kapos, viņa balsi dzirdēs, un nāks ārā tie, kas labu darījuši, lai celtos augšām dzīvībai. Svētīgi ir tie mirušie, kas mirst iekštā kunga no šī brīža. Tiešām saka gars, lai tie atdusās no savām pūlēm un viņu darbi tos pavada, un Dievs nožāvēs visas asaras no viņa acīm. Nāves vairs nebūs, nec zvaidu, nec sāpju vairs nebūs, jo kas bija ir pagājis. Āmen. Mēs esam uzklausījuši Dieva vārdu pamācības, tad no es aicinu, ja jūs vēlaties vēl atvadīties no aizgājējas, tad to darīt. Un tad arī nodosim aizgājējas miesas kapam, kā mūžības sēklu augšām celšanās dienai. Sēģiet. Nodosim aizgājējas miesas kapam, kā mūžības sēklu, augšām celšanās dienai. Aidiet zāru.
Par zemi tev jāpaliek. No zemes mūsu kungs Jēzus Kristus tevi reiz modinās pastarā dienā. Aicin arī pārējos atlaidīt. Thank you.
Kungs tevi sveitī un tevi pasargā. Tas Kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas Kungs paceļ savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Esam atvadījušies arī kalci. Thank you.
Thank you.
Jau, kad raudīgi.
За мою спину. Ага. Понял, правильно. Я сзади все равно спину. Да? Thank you.
Thank you.
Thank you.